Re, viss ēters ir te! Šodien vēlā pēcpusdienā sasaukt Rīgas domas ārkārtas sēde un opozīcija rosina atstādināt no amata Rīgas mēru Nilu Ušakovu, kurš, kā jau ziņots, iepriekš ir paziņojis, ka atkāpties negrasās. Un šobrīd tieši raidē pieslēdzamies Rīgas domai, kur ir mans kolēģis Ģirds Zvirbulis. Ģirds, labvakar, vārds tev par šo sēdes norisi. Kādi novērojumi? Sveiki, Sandra, labvakar, skatītāji. Jā, mēs šobrīd atrodamies Rīgas domē, kur joprojām turpinās ārkārtas sēde par Rīgas domas priekšsēdētāju Nilu Ušakovu atstādināšanu. Šī ārkārtas sēde tika sasaukta pēc opozīcijas pieprasījuma pēc tam, kad korupcijas novēršanas un apkarošanas birojas pirms divām nedēļām veica kratīšanu Ušakova kabinetā. Šeit stāv augstākā arī viņa dzīves vietā. Pašlaik sēdē vēl turpinās debates, tajās galvenokārt runā opozīcijas pārstāvi, kuri Ušakovam pārmet sliktu saimniekošanu gan pilsētas uzņēmumos, gan pilsētas ielās, runa ietai skaitā arī par bedrēm ielās un par namu siltināšanu, par tarifiem sabiedriskajā transportā un tādiem jautājumiem. Bet galvenie pārmetumi, protams, ir saistīti ar Rīgas satiksmes kriminālu lietu un koruptīvajiem iepirkumiem, par ko Ušakovs, kā Rīgas mērs un kapitāla daļu turētājs šajā uzņēmumā ir viņam būtu jānes atbildība. Šī ir jau trešā reize pēdējo divu mēnešu laikā, kad dome lemj par Ušakovu atstādināšanu no amata. Iepriekšējos divus uzticības balsojumus Rīgas mērs ir izturējis, un kā izskatās, arī šodien viņam izdosies to izturēt, jo, protams, ka viņa atbalstīs paša pārstāvētā frakcija Saskaņa, arī gods kalpot Rīgai frakcija, kas pirms šīs ārkārtas sēdes bija sanākusi uz savu sēdi, ir nolēmusi vienbalsīgi atbalstīt Ušakovu palikšanu amatā, līdz ar to faktiski viņam jau šobrīd ir nodrošināts vairākums domē. Tāpat Saskaņa ir nodrošinājusies arī ar atbalstītājiem. Šeit stāv augstāk Rīgas domas balkonā ir arī sapulcināti līdzjutēji, kuri ar saukļiem un ovācijām seko līdzi notiekošajiem un pauž savu atbalstu Ušakovam.